Vakar Lietuvas galvaspilsētā Viļņā tikās visu trīs Baltijas valstu premjeres. Nu, sarunās dominēja, protams, drošība un šobrīd valsts jo īpaši vieno rūpes par Ukrainu un pašu drošību. Baltijas valsts arī raugās vasaras virzienā, kad Vašingtonā notiks NATO samits un tur tad arī ir cerība saņemt apsolījumu vēl lielākai Baltijas valstu aizsardzībai. Karš Ukrainā, rietumu atbalsts kara plosītājai valstī, arī konflikts tuvajos austrumos un plašie nemieri Gruzijas galvaspilsētā saistībā ar tā dēvēto ārvalstu aģentu likumu būs galvenie sarunas temati šorīt ar Latvijas universitātes profesori Žanetu Ozoliņu. Labrīt. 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 Jā, ja mēs runājam par tiešām šiem plašajiem protestiem Gruzijas galvaspilsētā, šodien tur parlaments plāno galīgajā lasījumā apstiprināt šo pretrunīgi vērtēto likuma projektu. Ja tā notiks, tad Gruzijas prezidents pēc tam uzliks tam arī veto tiesības, tur gan, protams, arī parlamentam iespēja pārbalšot šo veto. Kā šobrīd šie notikumi varētu risināties vai rietumvalstu līderi varētu izdarīt kādu nu, politisku spiedienu Gruzijas virzienā? Notikumi Grūzijā, protams, ir satraucoši tādēļ, ka tā ir valsts, kurā Latvija ir ieguldījusi diezgan lielus gan finanšu, gan arī cilvēku resursus, lai palīdzētu tai pakāpeniski tapt par NATO un Eiropas Savienības dalību valsti. Un to, kas notiek šobrīd, tas ir tāda atmešana atpakaļ postpadomju periodā, kad valsts nesako līdz tām demokrātiskajām tendencēm, kas notiek transatlantiskajā telpā, bet vairāk skatās uz to, kas notiek kaimiņos. Un Gruzija jau ilgāku laiku ir plosīta. Viņa ir plosīta starp iedzīvotāju vēlmi kļūt par Eiropas Savienības un NATO dalību valsti, bet tajā pašā laikā tomēr esot salīdzinoši trūcīga valsts, iedzīvotāji meklē pēc viegliem un ātriem risinājumiem, kurus vienmēr ļoti labprāt piedāvā tādu valsts kā Krievija, ja, ar visiem saviem ietekmes aģentiem, ja, tā varētu teikt. Un līdz ar to Gruzija ir tādā starp stāvoklī. Iedzīvotāji grib un jau uzskat sev par eiropiešiem, kamēr savukārt politiskā elita tā mēģina saglabāt savu varu, saglabāt savu ietekmi un, protams, arī vairot savu ekonomisko labumu. Un Krievija to izmanto. Tā kā faktiski tā situācija ir ļoti nepatīkama. Es domāju, ka šāda nemiera turpināsies vēl diezgan ilgi. Tas nav tikai tāds vienreizējs akts, jo ņemot vērā arī šo nu, attīstības gaitu un dažādos posmus, kas līdz šim ir bijuši, sākot ar nelielām protesta akcijām, pēc tam izaugot līdz masveida. Tā kā turpinājums šeit noteikti būs, un tomēr prezidentei arī ir pietiekoši liela ietekme sabiedrībā, un viņi arī savu vārdu teiks. Vai šeit būs kāda iejaukšanās no Eiropas valstu līderiem? Es domāju, ka tiešā veidā nē, jo tomēr tas arī ir viens no demokrātisko valstu principiem, neiejaukties citu valstu iekšējās lietās. Es domāju, ka būs vairākas vizītes, un arī Latvijas ārlietu ministri dodas uz Gruziju. Tā kā faktiski tāda simboliska žesta noteikti būs. Un pat tiešajā brīdī mums tas šķiet maz svarīgi, ilgtermiņā tas var izrādīties ļoti nozīmīgi. Ja? Jo var tāpat opozīcija sagrupēties, darīt visu, lai kļūtu ietekmīgāk un spēcīgāk, un tad kā reiz atsaukšanās uz to, ka mēs esam kopā ar sabiedrotajiem, ka mums ir tāds pats viedoklis, kā Eiropas līderiem, būs ļoti svarīgs. Protams, tikmēr arī Krievijas agresija Ukrainā turpinās, un Ukraina uzsver, ka tā ir nepieciešams krietni aktīvāks atbalsts un arī palīdzība. Šogad, nu, principā tāds vēlēšanu gads Eiropas parlamenta vēlēšanas, ASV prezidenta vēlēšanas rudenī. Vai tas viss slāpē to aktivitāti atbalstā Ukrainai šobrīd? Es nedomāju, ka tiešā veidā vēlēšanas slāpētu palīdzību. Drīzāk tā ir rietumu ilgtermiņa stratēģijas trūkums attiecībā uz Ukrainu. Un par to tiek runāts jau ļoti ilgu laiku, ja, jo šobrīd tā palīdzība ir tā kā atsaukšanās uz krīzes vai problēmas situāciju ar bruņojumu, bet kamēr lēmums tiek pieņemts, tikmēr jau patiesībā laiks ir pagājis. Ja. Un līdz ar to Ukraina vienmēr ir tā iedzīvība. Situācijā. Vēlēšanas, redziet, ja mēs raugamies uz Eiropas parlamentu vēlēšanām, tad Eiropa jau gan caur Eiropas komisiju, gan caur augsto pārstāvu ārlietās un drošības politikā, un vēl es varētu saukt dažādas augstu līmeņu, gan institūcijas, gan līderus, ir pateikuši, ka atbalsts Ukrainā nebeigsies. Tātad faktiski viņš jau ir ielikts tajā caurulē, pa kuru tā palīdzība tek, un viņa arī notiek. Ja,
lai arī ar kaut kādām porcijām, bet viņi ir. Vēlēšanas ASV, jā, iespējams, ka Trumpa ievēlēšana varētu kaut ko uz mirklīti mainīt, bet mēs atcerēsimies, ka Trumps daudz runāja, bet bieži vien lietas gāja savu gaitu, tā kā to jau bija tomēr demokrātiskā valstī izdomājis gan viņa kongress, gan arī, protams, arī ierēdniecība. Ja? Tā kā es nedomāju, ka šeit būs kāda milzīga ietekme, ja? Jo patiesībā tas process jau ir noticis. Process noticis par lēmumu palīdzību Ukrainai. Un arī skatoties uz ASV, šī būtiskā palīdzības paketi jau ir apstiprināti, ja? Tagad ir jautājums par viņas iedarbināšanu. Ja? Bet es domāju, ka daļa jau ir iedarbināta, mēs vienkārši to neredzam. Trumpa ievēlēšana reāla? Šī ir tāda diezgan interesanta situācija šobrīd, ja, kurai es arī vēroju, protams, līdz. Un šajā brīdī es teiktu 50-50, jo tādēļ, ka mēs nevaram prognozēt, kādu ietekmi uz Amerikas vēlētāju atstās šie ārkārtīgi daudzie tiesas procesi. Jo var gadīties, ka tie, kas ir par Trumpu, vai arī kas tā kā sliecās uz Trumpu, ja, ka viņi uzskatīs, ka tas ir milzīgs varoņdarbs. Nu, re, kā viņš cīnās, ja, nu, re, kā viņš... Amerikas tiesā pārstāv un aizstāv savus intereses. Tā kā tā ietekme varbūt praktiski no tādā emocionālā un psiholoģiskā līmenī nenovērtējam. Jā, jo tie, kas ir pretī, ir pretī. Mm-hmm. Bet šim tiesas procesam var izrādīties kā pozitīvs, tā negatīvs ietekmes rezultāts. Es nepiekrītu tiem, kuri saka, vai nu, tad tiesā Trumps tiks novājināts un viņa, teiksim, popularitāte kritīsies. Trumps jūtās ļoti labi šādās situācijās, ja? Jo viņam vairāk uzbrūk, jo viņā arī parādās vairāk šis iekšējais spēks vēl un pretoties. Un tas uzreiz dod nu, tādas politiskās retorikas pozitīvos elementus klāt. Ja Krievija turpina savu agresiju un karu Ukrainā, tur arī notikušas pārmaiņas Krievijas aizsardzības ministrijas vadībā. Nu, viens no ekspertu viedokļiem ir tāds, ka Krievija tādā veidā gatavojas ilgākam karam. Vai tam piekrīt? Nu, es domāju, ka neatkarīgi no pārbīdēm valdībā Krievija jau sen ir gatavojusies ilgstošam karam. Ja? Un tas, ko mēs redzam, ir vienkārši kārtējais apliecinājums tam, ka Krievija nav gatava nekādām miera sarunām, nekādai piekāpšanai, nekādai pozitīvai virzībai Krievijas un Ukrainas kara risinājumā. Jā, pārbīdes notiek, tās varbūt demonstrē to, ka viņš joprojām ir saimnieks. Jā, ka viņš liek sev tuvumā tos cilvēkus, ar kuriem viņš var justies komfortablāk. Viņš novāc tos, kas jau varbūt nu, tīri tādā imeču ziņā ir traumēti šo vairāk nekā 2 gadu kara laikā, bet kara ilgums nav atkarīgs no kabineta maiņas. Protams, par tuvo austrumu reģionu arī gribam runāt. Izraels tuvākais sabiedrotais ASV ir aicinājis neveikt šo te plašu ofensīvu Gazā. Prezidents Joe Bidens arī brīdinājis, ka tādas ofensīvas gadījumā varētu ierobežot ieroču piegādes. Izraela, protams, atkal kritiski par šo izteikusies. Kā jūs paredzat, kā tur notikumi risināsies? Tur notikumi risināsies tā, kā to vēlēsies Netanjahu, jo šobrīd ir tāda sajūta, ka viņš ir tā kā sācis braukt no kalna lejā, un tad, kad jūs ripojat, kad var divritenos no kalna neuzspiežot uz bremzēm, tad tur nu, tas rezultāts var būt ļoti dažāds. Ja? Un šeit, protams, var saprast, kāds ir Netanjahu mērķis. Viņš grib paziņot saviem vēlētājiem, ka Hamas ir iznīcināts, taču savukārt ASV ļoti labi saprot, ka Hamas iznīcināts. Nav iespējama ar militāras operācijas palīdzību, jo tādēļ, ka daļa viņu jau ir noslēpušies kaut kur blakus valstīs, vai tur pat atrodas Izrēlā. Ja? Es domāju, ka tas tīkls ir pietiekami spēcīgi izveidots un pat ja vizuāli vai teiksim, televīzija ekrānos jūs redzat, ka notiek kādas kaujas un Izraels puse paziņo, ka Hamas nu, ir sabombardēts, tad iespējams kāds neliels grupējums ir sabombardēts. Ja? Bet viņa atzari gan palestīniešu teritorijās, gan arī Izraelā un blakus valstīs joprojām turpina pastāvēt. Tad cik tālu esam no daudz plašāku konfliktu šajā reģionā? Es domāju, ka šajā brīdī mēs nevaram runāt par daudz plašāku konfliktu, jo tomēr viņš vairāk fokusējās tieši šajā Gāzes teritorijā. Un patiesībā kaimiņu valsts arī nevēlās iesaistīties šajā konfliktā, jo ir pietiekami daudz jau bijis izliets asiņu, kaut vai ja mēs atceramies Sīriju, ja mēs atceramies, nu, protams, nedaudz tālāk, bet tomēr Irāku, Afganistānu. Ja, un viss šis reģions ir tik
sprādzienu bīstams, ka valsts nevēlas taisīt kādas asas kustības, kas varētu novest pie vēl tālākiem konfliktiem, cilvēku upuriem un arī šajā ilgstošajā konflikta vai kara turpinājumā, kurām gals nav redzams. Ja? Un tāpēc, jā, Izraela darīs savu darbu, bet šī starptautiskā sabiedrības ietekme noteikti pieaugs, jo tādēļ, ka ir vairāk nekā skaidrs, ka šādu lielu civilu iedzīvotāju upuru parādīšanās šajās teritorijās ir kaut kas tāds, ko starptautiskā sabiedrība nevar pieņemt. Un līdz ar to mēs šobrīd esam ne tikai kara fāzē Gazā, bet mēs esam arī informatīvā kara fāzē, kur katru no pusēm tātad mēģina skaidrot, aizstāvēt savas pozīcijas. Un izskatās, ka šobrīd tomēr Izraela šajā jomā sāk zaudēt, jo viņi nevar pierādīt, kur tad ir tas viņu mērķis, kurš ir īstenojams, ja? Jo Hamas sagraušana nav īstenojama. Bet kas tad var ir tas punkts, pie kura Izraela varētu apstāties? Nu, vai vismaz teikt, ka nu, mēs esam sasnieguši to, ko mēs gribējām? Grūti pateikt, es domāju, ka jā, noteikti būs vairākas nozīmīgas kaujas un iebrukumi Gazas teritorijā. Būs noteikti apgalvojumi par to, ka Hamas vadība ir iznīcināta, bet tas nenozīmēs, ka nebūs, ka būs iznīcināta arī, tieksim, otrās vai trešās kārtas līderi. Kādu laiku mēs piedzīvosim šīs militārās operācijas, bet būs arī ļoti liels spiediens tomēr pārtraukt militārās darbības tādēļ, ka civiliedzīvo tā upuru skaits turpinās pieaugt. Jā, mēs pirms brīža citā kontekstā pieminējam Eiropas parlamenta vēlēšanas gaidāmas 8. 9. jūnijā. Kā jums izskatās pat laban šis laiks pirms vēlēšanām un kāda tā iespējamā kopbilde nākamajam sasaukumam varētu būt Eiropas parlamentā? Šobrīd ir vairāk scenāriju. Tas viens scenārijs ir tāds, ka pieaugs labā ekstrēmistisko politisko partiju pārstāv Eiropas parlamentā, ko, protams, nevar izslēgt, ņemot vērā kopējo situāciju Eiropā. Taču es nepieslieto šiem scenārijiem tādēļ, ka pat, ja skaits kļūs lielāks šo deputātu, viņu ietekme Eiropas parlamentā nebūs ievērojama. Un tad faktiski ir tas otrs scenārijs, kurš man pašai šķiet iespējamāks, ka principā Eiropas parlamentā nebūs būtisks izmaiņas, ka tās dominējošās partijas, kur joprojām nosaka Eiropas kopējo gaitu, kas ir Eiropas tautas partija un sociāldemokrātiskā partija, ka viņi patiesībā arī veidos to vairākumu, kas noteiks tālāko gaitu. Tā kā nenoliedzami būs interesanti skatoties, kuri tad būs tie jaunie spēki, kas norāda uz arī vēlētāju noskaņojumu, bet es domāju, ka tas rezultāts kopumā jau būs pozitīvs. Par ko jūs ieteiktu padomāt latviešu vēlētājiem, izdarot savu izvēli un dodoties uz vēlēšanām? Nu, pirmkārt, neklausīties uz dažādām blēņām, kas tiek solītas, ja, kā palielināt Latvijas ietekmi, palielināt algas, palielināt pensijas, mainīt izglītības sistēmu, mainīt veselības aprūpes sistēmu. Tie ir jautājumi, ar kuriem Eiropas parlaments nenodarbojas. Ja. Bet vairāk skatīties, vai tas, ko deputāta kandidāts runā par Latvijas interesēm, vai tas iet roku rokā ar to, kas šobrīd notiek Eiropā. Jo tā veiksmes atslēdziņa ir Eiropas parlamentārieši spējā savienot Latvijas intereses ar Eiropas interesēm. Tur, kur ir tas kopīgais, ja, tur ir iespējams ļoti daudz ko panākt. Un to mēs redzam kaut vai atbalstā Ukrainai, to mēs redzam attiecībā uz politikas maiņu, attiecībā uz Krieviju. Un es varētu minēt vēl vairākas šādas jomas, kur mēs redzam, ka tā, ka sakrīt tās intereses, tad arī rezultāts ir pozitīvs.